Bloķēt ceļus, izveidot mīnu laukus un ātri izvietot dažādus šķēršļus, lai nelaistu vai vismaz maksimāli aizturētu ienaidnieku. Tāds ir trīs dienu militāro mācību uzdevums Krāslavas un Augšdaugavas novados. Vingrinājumi ir daļa no septembrī gaidāmajām visaptverošajām valsts aizsardzības mācībām Namejs 2023. Stāstā Osmas Prukta Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Aktīva karavīru un zemessargu rosība, betona bloki ceļa vidū un militārās policijas klātbūtne. Tas ir viens no militāro mācību etapiem netālu no Krāslavas, kurā Nacionālo bruņoto spēku vienības pilnveido sadarbību un pretmobilitātes spējas. Lai pārbaudītu gan zemessargu, gan profesionālu dienas karavīru spēju, izvietot šķēršļus reālajā apvidū. Pagaidām viss rit ļoti gludi un tā kā arī plānots ir, pat atsevišķus šķēršļus pārsniedzot tā uzstādīšanas ātrumu. Puiši un dāmas strādā ar lielu atdevu un entuziasmu. Mēs veidojam minu laukus, mēs strādājam arī uz ceļā ar šiem blokiem. Jā, un arī daudz vairāki uzdevumi, ko, kas saka, šeit uz ceļa jūs neredzat. Noblotēt ceļus, arī izveidot dažādus šķēršļus, inženieru šķēršļus, ar galveno svarīgu uzdevumu. Mums jāaizsarga savu valsts jau no pirmā centimetra, un to jādara maksimāli ātri. Militāro mācību laikā satiksmi bloķēta vien daļēji, rēķinoties, ka autoceļu A6 vidēji diennaktī šķērso 3000 transporta līdzekļu. Lielākoties šoferī šīs laicīgus kustības ierobežojumus uztvēra saprotoši. Nē, cik te jāpagaida? 2 minūtes nekas traks. Galvenais, lai džekiem viss sanāk. Kā vērtēt, ka vispār ir tā klātbūtne zemessargu? Nepierasti, bet nekāda negatīva emocija nav. Tieši otrādāk varbūt prieks ir pierobežā kaut kas tāds notiek. Protams, mēs gribētu varbūt vairāk izmantot šo reālu apvidu un reāli trenēties tā, ka mums jātrenējas, bet mēs arī saprotam, ka šis ir valsts svarīgais ceļš un līdz ar to savus uzdumus mēs veicam ar maksimāli minimālu ietekmi uz iedzīvotēm. Mācību galvenā ideja ir veicināt sadarbību ar sabiedrību, dažādām valsts un pašvaldību, kā arī iekšlietu ministrijas institūcijām un vietējiem uzņēmumiem. Mums ir vislielākā robeža ar jums un visniknākā upe, bet arī šo ģeopolitisko situāciju ietekmē mēs esam ļoti sadarbojušies ar šo brigādi. Tas ir ļoti pozitīvi, jo mēs nepierodam pie pastāvīgiem apstākļiem. Lēmumu pieņemšanas trenēšanu šādi apstākļi ir pat veiksmīgi un pat nepieciešami. Kā bija uz kartes dabā, ticēt man ir savādā. Lai saprastu, kā mēs varam rīkoties, kas mūs var atbalstīt. Civilās firmas arī, kas piegādā mums materiālus. Tā kā viss ir strādā un esam pārliecināti par to, ka mēs esam gatavi aizstāvēt savu Latviju. Pret mobilitātes spēju vingrinājums noslēdzās šodien Augšdaugavas novadā. Tas bija arī viens no uzdevumiem pirms rudenī gaidāmajām lielākajām Nacionālo bruņoto spēku visaptverošas valsts aizsardzības mācībām Namejs 2023, kas no 5. septembra līdz 2. oktobrim norisināsies visā Latvijā. Ausmas Prukta Kozule, Vitālijas Dudā Renoks, Latgales reģionālā televīzija.